Jauna streikā Rīgā piedalījušies aptuveni 20% Rīgas skolas skolotāju, bērnudārus, pedagogu un arī citu izglītības nozarē strādājošo. Vakar bija slēgtas 38 izglītības iestādes. Kāda situācija ir izglītībā galvaspilsētas skolās? Par to šorīt mēs runāsim ar Rīgas domas vispārējās izglītības skolu nodaļas vadītāju Anitu Pēterkopu. Labrīt. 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 Cik daudz varbūt tad, ja precizējam, no jums pieejamās informācijas pašlaik piedalās streika aktivitātēs? Vai šodien tas skaits ir mazāks vai apmēram, nu tā kā bija lemts, tad bija uz visām trim dienām? Es zinu, ka dažas skolas laikam vienu dienu tikai bija apņēmušās streikot. Rīgā ir 249 izglītības iestādes, no tām 101 skola un 148 pirmskolas izglītības iestādes. Uz šo brīdi streikā vēl piedalās 137 izglītības iestādes. No kurām 34 arī šodien ir slēgtas. Slēgtas ir 25 pirmskolas izglītības iestādes un 9 skolas. Pārējās 103 izglītības iestādes, kas piedalās streikā, nu, tur piedalās daļa no pedagogiem, mācību procesus notiek daļēji. Tātad 25 bērnudārzi un 9 skolas slēgti. Jā. Iespēja par to, ka šis streiks var pagarināties. Es nezinu, cik arodbiedrība ir runājis par to, ka tas uzreiz varētu notikt vai pēc tam atkārtoties, jo projām ir neatrisinātais jautājums par to, ka streika prasības nav izpildītas, kam valdība un ministrijas pusi gan kategoriski nepiekrīt. Ja tas tiešām tiek lemts, vai Rīgas skolas arī, jūsprāt, būtu gatavas tā ilgstošāk piedalīties, ņemot vērā pavasara aktualitāti ar dažādiem pārbaudījumiem? Mēs ļoti ceram uz konstruktīviem risinājumiem. Zinām, ka šodien notiks arī Lizdas un izglītības zinātnes ministrijas sarunas. Un es uzskatu, ka streiks ir forma, lai parādītu, ka ir daudz, kas izglītības sistēmā maināms. Bet vai tai būtu jābūt ilgstošai? Es domāju, ka jādomā arī ir par bērniem, lai necieš bērni no šī procesa. Kaut gan vienmēr mēs saprotam, ka streiks sagādā neērtības un ar to jārēķinās. Jā, nu visticamāk. Daudz bažas ir tiem, kam eksāmenis tā priekšā, bet vēl jau runa ir arī par diagnosticējošajiem darbiem. Tieši tā. Tātad šī nedēļa iezīmēs diagnosticējošo darbu zīmē. Skolas gatavojas centralizēto eksāmenu norisē. Un katrā gadījumā bērniem ļoti svarīgi gatavoties eksāmeniem. Vai jums ir informācija, vai visi skolēnu laikus varēs kārtot diagnosticējošos darbus? Kā tur ir? Nu, pirmām kārtām teikšu tā, ka diagnosticējušais darbs ir nodefinēts kā neobligāts. Tātad nav teikts, ka ir obligāti šis darbs jāveic. Bet skolas orientēsies uz to, lai pēc iespējams šos procesus varētu īstenot. Kā ar vecāku atbalstu starp citu streika aktivitātēm vai par to ir nu, kāda informācija akumulēta? Arī jūs to zināt, cik ir bijis atbalsts pausts no vecāku puses tieši skolotāju prasībām streikā? Vecāki par šo katrā gadījumā iebildumus neceļ, viņi saprot. Mēs vecākus saulēcīgi par lietām, ko plānojam īstenot, esam informējuši. Un ņemot vērā to, ka vecāki nezvana, neprasa, sūdzību nav, jāsacina, ka viņi pieņem šo faktu. Bet, protams, vecākiem ir daudz jautājumu, jo arī šajā brīdī, kā tas notiek ar ēdināšanu, kā notiek ar citiem jautājumiem, tad mēs cenšamies atbildēt uz šiem jautājumiem. Skolotāja atalgojums ir tas tiešām karstais, sāpīgais jautājums. Vai lūdzu varat parakstrot, kāda tad īsti ir situācija ar skolotāju atalgojumu Rīgā? Pirmām kārtām gribētu teikt, ka Rīga attiecībā pret citām valsts pilsētām, citām pašvaldībām ir sliktākā situācijā. Rīgā, ja rēķina viena skolēna vidējās izmaksas, cik izmaksā skolēns Rīgā, tad tas ir viszemākais Latvijā. Kā tas ir iespējams? Nu, tā šajā brīdī ir valdības politika. Mēs esam vairāk kārt norādījuši uz to, ja mēs runājam par kvalitatīvu izglītību kopumā, lai tā būtu vienmērīga pa visu Latviju, tad runājam arī par vienmērīgu finansu sadalījumu pa visu Latviju pašvaldībām, jo bērni nav vainīgi, ja bērns mācās, piemēram, Rīgas valsts pirmā ģimnāzijā vai bērns mācās, teiksim, kādā pierīgas valsts ģimnāzijā, tad Rīgas valsts ģimnāzijā. Bērnu finansējums ir krietni zemāks nekā finansējums valsts ģimnāzijā pierīgā. Tas nozīmē, ka pašvaldībai lielā mērā šeit ir jāiesaistās, lielākā mērā nekā tam būtu jābūt. Ņemot vērā to, ka Rīga tiešām saņem zemāko finansējumu uz skolēnu, pašvaldība regulāri katru gadu aktīvi ir iesaistījusies, un līdz 17% no valsts mērdotācijas vēl papildus pašvaldība dot klāt finansējumu pedagogu atalgojumam, lai būtu situācija tāda, ka pedagogu atalgojums vismaz ir kaut kādā līdzsvarā
kāds ir atalgojums pedagogiem pie Rīgā? Par cik lielu atšķirību, jūs sakat, Rīgā viszemākais finansējums uz vienu skolēnu, par cik lielu atšķirību mēs runājam? Tātad, ja salīdzinām Rīgu un salīdzinām citas valsts pilsētas, tad Rīga saņem vidēji 6% mazāk. Ja salīdzinām Rīgu un pie Rīgu, tad uz skolēnu Rīga saņem vidēji 12,7% mazāk. Tā ir milzīga atšķirība. Tā ir milzīga atšķirība, un tādēļ es uzskatu, ka, ja mēs gribam runāt par kvalitatīvu izglītību, tad tiešām arī finansējumam tam ir jāsako. Kāds tad tiešām šeit varētu būt no modeļa izmaiņu viedokļa risinājums? Jo, teiksim, tas formāts naudas seko skolēnām, nu tagad jau arī diezgan daudz kritizēts saistībā arī ar mazo reģionu skolu nodrošinājumu. Vai tad tas ir fundamentāli nepareizs arī galvaspilsētas kontekstā? Gudīgi sakot, es esmu pārsteigts par to, ka galvaspilsētā jūs sakat valdības politika, ka Rīgas skolēni saņem relatīvi mazāk nekā citās skolās. Tieši tā, un to nosaka noteiktais reģionālais koeficients, jo visām pašvaldībām ir noteikti reģionālie koeficienti, un Rīgai tas ir viszemākais, un tas jau ir bijis ilgstoši. Protams, ka mēs esam runājuši ar izglītības zinātnes ministrijas pārstāvjiem, par to darījuši zināmu. Esam aktīvi iesaistījušies diskusijās par to, ka šis izlīdzināšanas mehānisms ir jāiedarbina, ka nevar būt tā, ka Rīga saņem zemāku finansējumu. Protams, lai risinātu šos jautājumus, Rīgā skolēnu skaits klasēs ir krietni lielāks nekā citās pašvaldībās. Un mēs zinām tā, ka ja skolā ir lielāks skolēnu skaits, tad uz skolu seko arī lielāka naudiņa. Tā kā izglītības zinātnes ministrija naudu piešķir pašvaldībai, šo valsts mēdotāciju mēs arī sadalām uz skolām proporcionāli, kāds ir skolēnu skaits skolās, kur ir lielāks skolēnu skaits, tur aiziet lielāka naudiņa, kur mazāks, proporcionāli aiziet mazāks. Bet kā pašvaldība mēs saredzot skolas tālākās apkaimēs vai Jaunciemā vai Vecmilgrāvī vai Bolderājā, tad arī no savas puses dodam papildus finansējumu, lai varētu noturēt šo kvalitāti. Jā, nu ja tas tad mazliet absurda situācija veidojas ar to, ka Rīga pašvaldība izlīdzināšanas fondā ir lielais donors, maksā ļoti lielas līdzekļus, ko novirza citām pašvaldībām Latvijā. Un savukārt, tad, kad runa ir par izglītību, tad Rīga saņem mazāk nekā citas pašvaldības. Varbūt dažos vārdos par skolotāju piesaistas iespējām. Tiešām tā kompakta cik nu var tiešām par to Rīgā mēs zinām arī. Nav tikai reģionos, arī Rīgā vairāk priekšmetu skolotāju trūkums. Kas ir tas burkāns, ar ko iespējams Rīgā skolotājus un speciālistus vairot. Nu, gribētu teikt, ka es gribētu vērsties pret valsti un lūgt valstī domāt par pedagogu sagatavošanu. Jo mēs jau katra pašvaldība varam izdomāt kādu savu oranžo burkānu, kā piesaistīt pedagogus, bet vai tas ir izcinājums, ja mēs pedagogus pārvilinam no vienas pašvaldības uz citu pašvaldību. Mēs šajā brīdī vairāk domājam par esošajiem cilvēku resursiem un pašvaldības budžetā ir ieplānots finansējums, lai mēs varētu finansēt studiju programmas pedagogiem, kuri pārkvalificēsies uz citu mācību priekšmetu. Tātad vairāk skatīties esošajos cilvēku resursos, lai tos varētu ļoti jēgpilni un kvalitatīvi izmantot un sniegt